Re! Viss ēters ir te! Šodien ir 4. mēģinājuma diena. 75 mūziķu plašajā sastāvā pamazām tiek aplūkots katrs no koncerta skaņdarbiem, lai jau pavisam drīz, nedēļas nogalē, skatītājiem parādītu nedēļas laikā izdarīto. Šim projektam ir milzīga nozīme. Pirmām kārtām tā ir pieredzes apmaiņa, tā ir starptautiskā sadarbība, bet jebkurā gadījumā tā ir iespēja, kā tagad moderni saka, reāli iepazīt tavu perspektīvo darba tirgu. Ja? Jā, jo orķestri tas ir faktiski tas, ar ko instrumentālie mūziķi pavadīs savu dzīvi. Es šo raksturotu kā lielisku iespēju sadarboties ar Rostoks un Grāts jauniešiem, spēlēt ar viņiem, sadraudzēties un, protams, šajā koncertā ir vienkārši lieliska programma. Koncertā izskanēs vairāk pasaulē pazīstam komponistu darbu. Pirmajā daļā katru no tiem papildinās trīs solisti, kas pārstāv katru savu valsti. Of course, it's a challenge, but Protams, tas ir izaicinājums, bet man tas patīk. Tā ir laba sajūta stāvēt šī labā orķestra priekšā. Mēģinājuma process ir veiksmīgs, tāpēc es nevaru sagaidīt koncertu. Izaicinājums bija spēlēt citu čelistu priekšā, kad zinu, ka visi uz mani skatās. Es gribu nospēlēt labi. Es gribu šo darbu atskaņot tā, lai parādītu mūzikas iespējas, nevis tikai parādīt tehniku, bet to ir grūti izdarīt. Es gribu panākt, lai tas izskatās vienkārši. Pirmkārt, solisti izvēlējās tos darbus, ko viņi vēlējās, un savukārt Franka simfoni izvēlējos es, jo šim komponistam šogad ir 200 gadi, un manuprāt, viņš ir nepelnīti piemirsts tādā plašākā kaut kādā starptautiskā un arī Latvijas kontekstā. Mūziķi no trim valstīm mēģinājuma procesā sasēdināt pamīšus. Tā tiek sniegta iespēja vienam otru iepazīt. Jaunieši atšķirīgās valodas un kultūras neuztver kā sarežģījumu. Viņus vairāk uztrauc profesionālā meistarība. Personīgi ir nepieciešams pilnveidoties, instrumentu spēlē, arī spēlējot orķestrī. Vajag sadarboties ar citiem cilvēkiem, arī no citām valstīm. Un jā, šī ir tāda jauna pieredze mazliet. Principā strādāt ar jauniešiem vienmēr ir izaicinājums, bet ļoti labs un pozitīvs izaicinājums, jo jaunieši ir daudz atvērtāki visādām neordinārām eksperimenta lietām. Interesantiem orķestra un solistu skanējumā būs iespēja ieklausīties piektdien ģenerāla mēģinājumā, kā arī sestdien gala koncertā. Muzikālo baudījumu guva Unes Zvejniece, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.